izdzīšanās un dzīvojoties Latvijas Republikas Saimnieks un vienotais vēstnieks. Man šodien liels gods un prieks pastāvēt Latvijas Republiku un Latvijas parlamentu. Mums ir šogad jubileja, mums 15 gadi, ka mēs kopīgi sadarbojamies diplomatiskā līmenī. Liels prieks, ka mūsu sadarbība bija ļoti konstruktīva un veiksmīga. Un mūsu uzdevums gan šodien, gan tuvākojas laikos to padzilināt un padarīt veiksmīgāko no ekonomiskas un politiskas puses.